Liepājas teātris savu 108. sezonu šogad atklās ar Raiņa jaunības traģēdiju Indulis un Ārija. Interesantākais ir tas, ka iestudējums būs unikāla krievu viesrežisora un horeogrāfa Sergeja Zemļanska kustību izrāde bez vārdiem, kurā iesaistīta gandrīz visa Liepājas teātra trupa. Ideja Raiņa 150. Gada dienas priekšvakarā uzvest Indulu un Āriju ienāca prātā Herbertam Laukšteinam. Kā arī uzaicināt latviešu teātru un literatūras vēsturē tik īpašo lugu iestudēt režisoram no Krievijas. Katrs iestudējums jaunajā sezonā būšot kā izaicinājums gan pašam teātrim, gan publikai. Visa sezona ir diezgan piparaina un tur nebūs neviena ledena tradicionāli, ja tādā tēlainā valodā runājot par komēdijām. Sergeja Zemļanska vārds Latvijā ir zināms pēc viņa pērnā gada dalības festivālā Zelta maska. Iestudēt, ko tik hrestomātiski sarežģītu kā Raini, režisoram esot izaicinājums un gods. Divu mēnešu laikā Liepājas teātra aktieriem bija fiziski smagi jātrenējis, lai apgūtu pustības, kas tad arī būs izrādes galvenā valoda. Neskatoties uz visām peripētijām, kas notiek tieši ar šiem varoņiem, te ir jautājums par tautu apvienošanos, ko vēlējās panākt Indulis ar sev radikāliem paņēmieniem. Tas ir svarīgi mums šodien. Runa nav par valstu robežām, bet par mūsdienu savstarpējām attiecībām. Izrādē Induļu un Ārijas stāstu par mīlestību un spēku ļoti savdabīgas komponista Pāvela Akimkina mūzikas pavadījumā izdejos Mārtiņš Kalita un Laura Jēruma. Līga Ozola, Nikita Korņevs, Latvijas televīzija.